Rēnis Rešetins paspēja visu, gan aprunāties ar dejotājiem arēnā Rīga un ziņot viņiem par izmaiņām grafikā, gan domāt par horeogrāfiju, gan būt par vienu no koncerta virsvadītājiem. Viņš ir visur, viņš paspēja visu un visi dejotāji viņu pazīst. Ļoti, ļoti radošs horeogrāfs. Es atceros, ka kad mēs taisījām šo deju, to pie rokas dancināja, burtiski viņš ļāva mums pašiem, kā ir ērtāk tā dejot, kā plūst labāk tā deja, kā tas stāstās labāk viss. Kā raitā krita, tā arī mēs drīkstējām darīt, un tā arī beigās tiek iestudēts, un visi pārējie dejo tāpatās. Manuprāt, viņš ir tiešām ļoti, ļoti foršs cilvēks. Un cik ir sanācis, ka viņš ir mums mācījis vai kā tam līdzīgi, tā vienmēr bijis fantastiska pieredze. Viņš ir ļoti sirsnīgs, ļoti atvērts, un viņš ir atšķirīgs ar to, ka viņš varbūt ienes kaut kādus tās laikmedīgās dejas elementus arī, bet tas uzreiz, manuprāt, atdzīvina to deju, atdzīvina stāstu un ir vieglāk viņam kā horeogrāfam droši vien arī piepildīt savas idejas. Līdz dejai Reinis nonācis 4 gadu vecumā. Es no mazpilsētas, no Smiltenes nāku, visi mēs dejojam daudz dejas. Un tad mamma man tēti aizved uz dejām, un tā es dejoju. Sākumā, protams, ka vecāki man vairāk veida, bet kā jau visiem mums ir bijis krīze dejošanas jomā, bet vecāki man palīdzēja to izturēt, un tad jau tagad deja ir mana otrā dvēsele. 9. 10. klasē, kad es jau aizgāju uz vidusskolu, es jau fizikas skolotājiem teicu, man fiziku vajadzēs, bet man vajadzēs tā minimāli, jo es būšu dejotājs jeb deju pedagogs. Tā es arī to visu esmu darbojies un turpinājies. Līdz šim mirklim, un tā arī turpināšu. Skatuviskās dejas lielkoncertā Balts Reinim uzticēts virsvadītāju gods. Manā pārziņā ir 6 intermēdijas, plus viena deja, ko es veidoju arī koreogrāfiju. Puiši, jūs esat mugurā kopā centrs, veidot tā kā mazu apu puiši. Tās intermedijas tiek veidotas kopā ar Artūru Nīgalu, kas ir laikmatīgās dejas dejotājs. Un es viņas cenšos teiksim, simbiozēt latviešu skatvisko deju kopā ar laikmatīgo deju. Viņas ir mazliet savādākas un arī ar scenogrāfiskām projekcijām un tā tālāk tiek papildināts, lai viņas būtu mazliet savādākas nekā blokādējas. Lielkoncerts Balts jau ir izskanējis un izdejots. Koncerta noslēgumā virsvadītājs Reinis Rešetins saņēma viens no lielākajām ovācijām, ko viņam veltīja visi dejotāji. Es ceru, ka mēs katrs noķersim to balto tīrani, kas ir mūsos iekšā. Mans tāds vēlējums ir un mans tāds cerība, kad mēs iziesim visi no arēnas un mēs būsim baltāki, tīrāki un mēs redzēsim katrs savā sirsniņā un savā dvēselē to baltumu. Ar šo koncertu deju svētki nebeidzas. 8. jūlijā gan visus dejotājus, gan Reina Rešetina varēs sastapt Daugavas stadionā deju lielizvedumā mūžīgais dzinējs. Ulds Birziņš, Aķems Kočarjans, Latvijas televīzija.